Re! Viss ēters ir te! Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde janvārī pārtraukusi divu filiāļu darbību. Janvāra sākumā tika slēgta Siguldas filiāle, bet nu pat pēdējā darba dienā aizvadīta Līvāna filiālē. Iedzīvotāji neapmierināti, tikmēr pārvaldē uzsver, ka tādā veidā tiek optimizēta tās darbība. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes Līvānu filiāle strādāja reizi nedēļā piekdienās, pieņemot līdz 20 klientiem dienā. Arī šodien filiāles pēdējā darba dienā gaitenes pie durvīm nebija tukšs. Apmeklētāji nav apmierināti, ka Līvānos vairs nebūs pieejami pārvaldes pakalpojumi. Tuvākā teritoriālā nodaļa ir 30 km attālumā Jēkabpilī. Grūti aizbraukt, kā saka, uz Jēkabpili ir sevišķi invalīdiem un veciem cilvēkiem. Slikti, ko es varu citu pateikt. Labi jau būtu, kā saka, uz vietas tuvāk viss. Nu, tas ir ļoti slikti. Jau tā reizi nedēļā tikai pieņem, un ja to pašu aizslēst, tad nu es nezinu, kur. Ja jāmaina pasis vai jāizņem pasi, vai nu, vienalga kāds dokuments jāformē, nu, tas ir, nezinu. Es teikšu, ka tas ir bezatbildīgi. Līvānu filiālē strādāja divi Jēkabpils nodaļas darbinieki, kuri piekdienās brauca uz Līvāniem apkalpot klientus. Tagad šie darbinieki paliks Jēkabpilī. Šāds lēmums tika pieņemts, lai palielinātu Rīgas un Jēkabpils nodaļu klientu apkalpošanas personāla kapacitāti un arī, lai samazinātu rindas. Darbs stācijas no Līvānu filiāles tiks pārvestas uz kādu no Rīgas nodaļām un Jēkabpils darbinieki strādās Jēkabpils nodaļā, kas arī palīdzēs stiprināt klientu apkalpošanas kapacitāti. Vai tik daudz iekonomēs Rīga? Bet līvānieši, protams, no tā cietīs. Jau iepriekš vēstīts, ka Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde vasarā nolēma Rīgā pagarināt darba laiku, jo veidojas garas rindas pēc jauniem dokumentiem. Tikmēr Līvānu novada pašvaldība adresējusi pārvaldei vēstuli ar lūgumu pārskatīt lēmumu. Līdzīga situācija ir arī Siguldā, kur filiāle tika slēgta šā gada 1. Janvārī. Filiāle strādāja reizi nedēļā un vienmēr pieraksti bija pilns. Pašvaldība vienojusies, ka tieši vadības līmenī šo jautājumu risinās un dosies uz PMLP veikt sarunas. Varbūt pat tiešām ir iespējams atjaunot kaut vai retāk, bet tomēr atjaunot filiāles darbību Siguldas novadā. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē skaidro, ka Līvānu un Siguldas filiāles ir vienīgās, kuras skar optimizācija. Citviet slēgšana šogad nav paredzēta. Arī pagājušajā gadā netika likvidēta neviena pārvaldes struktūra vienība. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzutaugavas televīzija.